Man ļoti patīk mans draugs. Jums viņa var nepatikt. Viņa ir mans draugs. Mēs esam dzimuši vienā pasaulē. Jūs esat dzimuši citā pasaulē. Mēs runājam vienā valodā. To, ko mēs runājam, to nevaru pārtulkot. Kur raksta rakstnieki, tā ir tava nojausma par to, kur runā mans draugs. Mēs esam zābaki, katrs savā kājā. Kad es klibu, viņa neļāva ceļam nogriezties uz vienu pusi. Es esmu viena acs, viņa ir otra acs. Un kamēr viņa skata šķībi, viņa reizēm tā iepatīkas. Tikmēr es skatos taisni, skatos par abiem. Kad es mīlu, es ieplūstu viņa rauti līdzi. Es esmu viņa suns. Kad viņa nošauja pili, es peldu pakaļ. Kad viņa edesu, viņa zinam. Ka man siekavas tek, viņa mani neaizmirst. Mēs esam dviņu draugi. Kad viņa sāp auss, vai zobs, vai sirds, viņa brīdina mani, lai es sargo savējo.